Šodien pasaulē oficiāli atzīmē apvienoto nāciju dienu, un par ko mums ir jārunā, par to, kā no ģenerālsekretārs, kurš es atgādināšu, nedavās uz Zelenska rīkoto miera samitu Šveicē, ir devies uz šo Putina rīkoto BRICS samitu. Pirms mēs par to runājam, varbūt neliela kompilācija ar ekspertu vērtējumiem no kolēģu raidījuma vakar raidījumā, kas notiek Latvijā. Es teiktu tā, nu lielāku cūcību iedomāties ir grūti. Atcerēsimies to iedzienu. Šrederizācija. Augsts samatpersonas personiskā nostāja, kas rada politikas vērotājiem, rada zinām priekšstatu par viņa simpātijām un kurā žoga pusē viņš piezemētos kādos apstākļos. Jautājums ir, vai piemēram ANO ģenerālā asamblējā, kura tomēr ievēla ģenerālu sekretāru, teiksim, vienādu vai līdzīgi domājošām valstīm, nebūtu pamats tomēr šo jautājumu likt uz diskusiju galda. Būtu pamats likt šo jautājumu uz diskusiju galda ANO ģenerālajā asamblējā? Es domāju, tā diskusija notiek diezgan pamatīgi gan publiskajā telpā, gan arī ar kolēģiem, gan iekšējā ministrijā, gan arī ar kaimiņu valstīm esam diskutējuši. Protams, skaidrs ir tas, ka ANO ģenerālsekretārs ir galvenais ierēdnis. Viņš nav politiska amatpersona pati par sevi. Ja? Viņš vada ANO sekretariātu un nodrošina ANO darbu, bet viņš arī ir neitrāla personība. Viņam ir jābūt neitrālam, viņam ir jāsimbolizē tie ANO principi un statūti. Un no pirmās kārā dienas Gutrešu kunga pozīcija bijusi pilnīgi skaidra, ka tā ir agresija, ka tie ir Krievijas iebrukums Ukrainā pārkāpa ANO statūtus, ka tie ir Krievijas karavīri Ukrainā. Tā kā viņa tas vērtējums no pirmās dienas ir bijis pilnīgi skaidrs. Vienlaiks tas, kas, protams, noticis ir viņam aizbraucot uz Kazaņu, viņš arī agrāk brauc uz BRICS samitiem, uz Dienvidu Āfriku, uz citurienu un tā tālāk. Bet šis, protams, nav vienkārši parasts samits. Tas ir cilvēks, kas ir sarīkojis nežēlīgāko karu Eiropā pēc otrā pasaules kara. Tas ir cilvēks, kas ikdienā pārkāpja ANO statūtus. Tas ir cilvēks, kas ir veicis agresijas noziegumu. Un, protams, tas vizuālais iespaids no tā, ka ANO ģenerālsekretārs spiež viņam roku vai sēž ar viņu sarunās, pilnībā rāda iespaidu, ka viņš to leģitimizē. Un tā kā mums tas nav pieņemami, tas neatspogļo tās vērtības, ko mēs uzskatām ģenerālsekretāram, ir jāatspogļo. Vienlaiks tā viņa runa, tikko, manuprāt, arī ir viņa nopubliskota, tā atkārto viņa iepriekšējos principus. Tas nav bijis tā, ka viņš ir mainījis savu nostāju. Jā, bet vai tas to attaisno, ka viņš tur devās? Labs jautājums, vai tas to mūsu acīs jau tas neattaisno, jo, kā es teicu, jo mūsu acīs tas joprojām leģitimizē Kremļa miesnieku un visu to, ko viņš pārstāv. Ja? Bet tas, ka valstis, kas tur bija sapulcējušās, ka viņas joprojām atbalsta ANO hartā balstītās tiesības un principus, tas arī ir publiskajā deklarācijā norādīts. Ja? Un tāpēc, piemēram, Ukrainas ārlietu ministrija skaidri novērtējusi, ka valstis, kas piedalījās, nav gājušas Krievijas pavadā, un nav akceptējuši to Krievijas nostāju. Un vienlaikus Ukraina arī ļoti skaidri devusi savu vērtējumu tieši Guterres kunga dalībai. Tur arī uzsverot to, ka uz Šveices samitu viņš nedevās. Vai šajā gadījumā pietiek ar to, ka mēs publiski paužam, mums tas nav pieņemami? Vai tur nebūtu tomēr kaut kādai oficiālai reakcijai? Skatīsimies. Šobrīd, es saku, bija jāpaiet tam samitam pašam un jāsaprot, jāredz, kā tas viss ir noticis. Un, kā es teicu, tas mūsu vērtējums ir diezgan skaidrs. Vai ANO ģenerālā asamblējā tas pirmkārt jārunā ar Ukrainas kolēģiem, vai viņi vēlas kaut ko tādu darīt? Skatīsimies. Es saku, šobrīd negribas kaut kādus pāragrus tādus solījumus izteikt vai ko.